Benim. Citreiz, dažreiz. Kā un ko viņa raksta? Raksta, ka vēlas iepazīties. Jā, tu skaista, ko tu dari? Čau, smuka. Ļoti nesmuki. Jā, piemēram, tā, ka nu, nevajadzētu mums pievērst uzmanību tādām lietām, ko viņi raksta, es pieļauju. Sveiki, skaistulīte! Gribi ar mani pastaigāties! Jā, es pēc neatbildu. Kāpēc un kā viņi jums raksta? Čau! Kā iet? Čau, kā iet? Smuka profilbildītes, smuka bildes. Kas tie ir ārzemnieki? Vai nu ārzemnieki, vai nu jā, tieši, kas ļoti labi pārzina latviešu valodu un raksta garo i ar diviem i, vai arī nu, vienkārši bez garumzīmēm, bez pieturzīmēm, bez lieliem burtiem un tā. À, ar dubult v un jā. Bez garumzīmēm, noteikti bez garumzīmēm. Piemēram, ar četrinieku uzreiz tāds. Kad viņi raksta negramatiski vai... Vai ir ļoti tā flirte neskaista, es nezinu. Kā piemēram? Tev ir ļoti skaistas acis un ko tu dari šovakar? Vai sveika princesīte? Nē, paldies, nē. Man nepatīk man rakstu narcistam īvaši. Jā, es piekrītu. Es pirms ir jāiepazīstās realitātē. Pagaidām mēs neesam vēl tik izmisušas tāds meitas. Kad mums uz 12 kaķi tādā. Kur ir ļoti slinki, kur neko nevar izdarīt un kur dzīvo pie mamām. Jā. Liela dzēršana, ja godīgi. Viss citas atkarības arī. Piemēram. Krāpšana. Un video spēles. Spēlē pie tā var pieiras. Nē. Jā, netīrs un jā, nepatīk iet ārā. Ka viņi nevar darīt pirmas soļus un ka viņi ir ļoti, es nezinu, ka būs latviski. Vari kaļeviski rudāt. Skromnie. Bet, ja internetā, ka viņi ir ļoti tādi... Naporisti. Naporisti, visi kompromisni. Tādi krūtie čeli, bet īstenībā tādi... Krākšana. Krākšana, jā. Zeķis sanos un baltas zeķis. Vēl kaut kas? Vaņeita zartā. Un kad viņi nemazgā matus. Jā. Un kad viņi nekop sevi, kad apģērbi. Nebrīz savas mūsikus. Kā kapsēt to, kur viņiem ir jāpiedot tās sarnas. Viņš jau tik sirsnīgi stāstīja, bet vasarā ir karsts. Un gribas uzvilkt tās sarnas. I think it's great around here. Tādi vieši. It's absolutely beautiful. Jā, tas arī mums mēs. Yeah, it's about to. Oh, yeah, we've been in Latvia for about 2 hours. I think it's a really nice place, yeah. The birds are really cheap. How much is bought up? We're bomber, get out of the way. Yeah, it's all right. Oh, sorry. Take a picture. It's a video. Oh, right. No, you know, go. Hi. No. Why not? I know. Come on. Do it.